Re, viss ēters ir te! Agnēs un Arnolds Skirmaņi pirms vairākiem gadiem pieņēma vienu no dzīves svarīgākajiem lēmumiem – kļūt par vecākiem. Un kaut gan lēmums šķiet visam parasts šajā ģimenē, tas tāds nebūtu nav. Kāds ir Skirmaņu ģimenes kopīgais ceļš, kura dēļ ikdienu nāks pielāgoties un mainīt sevi? Kolēģi Ramona Salmiņa tikās ar daudzbērnu ģimeni, lai iepazīstinātu arī mūsu. Šodien dosimies ciemos pie ģimenes, kura pirms 6 gadiem pieņēma lēmumu adoptēt savu pirmo bērniņu. Gadiem ejot, ģimene kļuvusi kuplāka un tajā ienākuši vēl 2 brīnišķīgi bērni. Tas ceļš, kā mēs redzējām, ģimenes pieauguma bija tieši šis, nevis mēģināt cīnīties par visām varēm tik pie savējiem. Tā sarunas sākumā saka 3 bērnu mamma Agnese. Protams, ienāk bērns, tas ir totāls pārmaiņas dzīvē. Tu nevar vispār nekam gatavoties. Mūsu gadījumā mēs pieteicāmies bērniem līdz 5 gadu vecumam, bet tas nozīmē, ka tas bērns var būt gan 0 gadi, gan 5 gadi. Un tu nezini, kam. Tu nevari neko, pat nevari ne gultu nopirkt. Tu nevari tur, nezinu, pat kaut kādas drēbītes, tu neko, tu sēdi, tā kā gaidi. Tev liekas, es gaidu, man vajadzētu tā kā gatavoties, bet tu nezini, kam gatavoties. Tas ar pirmo tas man bija tāds grūtākais, un man visu laiku iekšēji likās, ka kaut kas taču ir jādara, Pirms neilgu laika Agneses un Arnolda ģimenē ienāca jaunākais bērns – 5 mēnešu vecā Eva. Agnese stāsta, ka ar zīdaini attiecības veidojas pilnīgi savādāk. Tad, kad ir tas bērns runājošs, komunicē ar tevi, un tev jau liekas, ka uzreiz jāsāk tāds audzināšanas process. Tagad, kad mums ir ienācis zīdainis, tas ir pilnīgi savādāk, tur nav nekāda, tur viņš vienkārši, kā parasti ģimenē, kad ir zīdainis, tu nevari viņai netur kaut kādas robežas, ir zīdainis un viss, un tu viņu audzini kā maz bērnu, bet tagad mēs tikai baudam un priecājamies, ka mums ir tik paša meitiņa. Bērnu ienākšana ģimenē neapšaubām ir liels izaicinājums, un Agnes uzsver, ka nepieciešama milzīga pacietība. Ja kādreiz man likās, mēs tos bērnus mīlēšu no sirds, un viss mums izdosies tikai ar to, mīlestība ir ļoti vajadzīga, bet tur ir nenormāla pacietība. Jo, ja tās pacietības nav, tad ir ko strādāt, jo emocionālais, protams, ir visiem bērniem. Tās pārējās tur medicīniskās kaut kādas problēmas, tas jau ir individuāli, var būt, var nebūt. Bet ar to emocionālo strādāt, jā, tas ir izaicinājums. Kad ģimenē ienāca mazā Eva, 1. mēnesi brāļiem bijusi neliela greizsirdība, bet tagad jau pieņēmuši māsu un ikdienā palīdz mammai. Brāļi ļoti mīl māsu, pieskatu un brīžiem jau sabar mani, ka es nedzirdot, ka māsa raud, vai es tur kaut ko daru un māsa raud, un viņi man aizrāda, ka māsai tā nepatīk, lai es tā nedarotu. Tā kā ļoti veiksmīgi. Es vispār varu teikt, vai mēs esam kaut kā tad veiksmīgs gadījums, vai nezinu, mums ļoti paveicies ar bērniem. Viņi tiešām tā mīlestība, kas ir tajos bērnos, ir visādas uzvedības. Protams, es nesaku, ka tur mums kaut kāda eņģelīša, kas tur sēž un tādu pareizi, tādus nedarbus, ka maz neliekās. Tas iekšējais viņos, kas ir, tas dziļais, viņi ir ar mīlestību. Bērnu ienākšana ģimenē pavisam noteikti maina ierasto ikdienu, un lai arī tas ir liels izaicinājums, Agnes pēc savas pieredzes saka, ka nevajag nobīties. Es nevaru pateikt, ka to ir ka to var darīt katra ģimene vai katrs cilvēks. Katram ir, un tāpēc viens nav labāks vai sliktāks, vienam tas var izdoties, otram tas nesanāks, varbūt nepietiks tā iekšējā resursa un tās, to dzels nervu, kur bija vajadzīgi. Sarunas noslēgumā uz jautājumu, vai nākotnē plāno vēl paplašināt ģimeni, Agnese saka, ka viss ir ļoti mainīgs un dzīve rādīs. Ramona Salmiņa, Igors Stāts, Latvijas televīzija.